mēs tas pavasars, ko mēs nevis parlamenta sadaļās redzam, bet to, ka Tomas ir zin izstāstīt, to mēs ir... Tikko aizgājuši aplūkļu ziediņu šeit zaķilātis un atvārdienā. Paldies, cik mīļi, mēs jau domājam, kur tu pazūti. Tev atpies zaķilāt, mums vēl tik ļoti skaista ziedi, kā nu nevarēju nepalutināt teikt. Es lai šo kaut kur citur braucu garā. Tomēr nevarēju neizrādīties, jā, nevis aizskatā. Bļi, nu skaisti, jā. Raimonds Toms arī, jā. Jā, nu ļoti krāšņi arī sākušies dienu. Nu jau, man liekas, tās krāsas mazlietiņu pierim, bet pirms burtiski 10 minūtēm bija koši sarkans viss. Es jau iemožinēju telefonā. Paspēju. Jo ļoti mitrs gaiss. Naktī ir nolījis lietus, patīkami elpot, arī silts. Lai kā Danos teica, ka brīžiem liekas, ka ir pavasaris, brīžiem nav. Nu 10 grādi no rīta, man liekas, ir pietiekami pavasarīga aprīļa. Ja mitrs, tad ir sarkans debesīs. Jā, jā, tas kā filtriņš strādā ļoti labi. Un diena būs vēl siltāka, un šodien jūs pamusties plavinie 25 grādi. Varbūt, ka atnāks, varbūt, ka ne. To mēs vēl šī rīta gaitā noskaidrosim. Bet tātad šorīt daudz mākoņu. Skaidrākas debesis ir valsts austrumu daļā, un gaisa temperatūra ir no 4-7 grādiem Latvijas rietumos līdz 10-12 grādiem Rīgas apkārtnē, Zemgalē un Latgales austrumu un dienvidu daļā. Vējš šorīt ir lēns, rīts ir mierīgs, rāms un silts. Tātad. Dienas gaitā mākoņu joprojām būs daudz, vietām arī gaidāms nelielas lietas, kā redzams priekšpusdienā vairāk līs Kurzemē, pēc tam vietām arī citos reģionos, bet parādīsies arī saula, vējš saglabāsies lēns no dienvidiem, dienvidu rietumiem, vēlāk tas iegriezīsies no dienvidu austrumiem un gaisa temperatūra zemāk saglabāsies piekrastē ap 10-13 grādiem, bet pārējā valstī lielākoties līdz pat 15-18 grādiem siltākais laiks Latgales dienvidos. Un Rīgā līdzīgi daudz mākoņu, dienas vidū kādā brīdī var pavisam īslaicīgi uzlīt, un gaisa temperatūra galvaspilsētā pēcpusdienā būs ap plus 15 grādiem. Nu, tā tas iepriecinošas pēc mūsu. Nu, kā Toms pats pateica, mēs viņu arī nedaudz plašāk patīncināsim, tas būs aptuveni pēc stundas, bet par ko Raimonds šorīt mums vēstnesis? Kam vēstnesis? Varbūt ne par tiem slavenajiem plus 25, ko Toms pievinēja, bet par plus 12, attiecīgi Kristapam Porziņģem, 12